Bastions 2018 ir starptautiskās militārās mācības, kuru laikā Nacionālo bruņoto spēku un sabiedroto valstu inženieru vienības trenē savstarpējo sadarbību un atbalsta sniegšanu kaujas vienībām. Šī ir viena no reizēm gadā, kad Latvijā satiekas visas inženieru apakšvienības, kurās mēs trenējam un apmācam savas vienības. Vienībām ir unikāla iespēja trenēties, pilnveidot savas zinātnes, apmainīties pieredze. Noderīgākais inženieriem ir attīstīt un uzturēt spējas, iemaņas, fortifikāciju izveidošanā, ēku pastiprināšanā, cilvēka dzīvības spēju paaugstināšanai, ko dara viena grupa, nākošai grupai ir šīs kauja apdzīvotā vietā, kā pareizi ieiet ēkā, nezaudējot savus spēkus. Un tad ir spridzinātāji inženieri, kuriem būtiski ir kā pareizi veikt ēkas durvju, logu, bojāšanu, lai varētu iekļūt savai spēku iekšā šajās nostiprinātajās būvēs. Visas aktivitātes jau sākās 6:00 un beidzās ap 12:00 ar ieroču tīrīšanu, sagatavošanu apkopi. Jā. Kāpēc nav grūti? Pirmkārt, jūs redat, kāds laiks ir lietus, man arī sniegsoli to nulle ir. Tas ir tāds zināms pārbaudījums zemesargiem, ekipējumam, visu dienu ārā. Bet tas pozitīvais atkal ir tajā, kad šādās grūtībās jau rūdās tie karavīri un tās atziņas ir atnākt tieši šajā laikā, kā teiksim, uzturēt sev kaujas spējas vai ne. Un man kā mācīja teiksim, vienam no vadītājiem ir patīkami, kad šobrīd vēl nav nevienas automāta kritušā, kas būtu medicīnas vai kaut kāda apstākļa dēļ pametis mācības. Par to es ļoti priecājos un arī slavēju par to savus karavīrus. Mācības organizēja Zemesardzes 54. Inženiertehniskais bataljons un tajās piedalījās vairāk kā 140 karavīru no Latvijas, Spānijas, Kanādas, Albānijas, ASV un Dānijas bruņotajiem spēkiem. Sadarbībai notiek mums paralēli šeit iekšā. Tātad mēs katrs gatavojam savus objektus, sabiedroto demonstrējam savus paņēmienus, mēs parādām savus paņēmienus. Tad, kad objekti tiek sagatavot, mēs visi viņus apsteigājam, izpētām, kurš ir izdarījis pirms sprādziena, kā sagatavots, un attiecīgi mēs atkal apmeklējam objektus pēc sprādziena. Un tā mēs dalāmies savā pieredzē. Latvieši ir lielākais skaits, un mēs tomēr lepojamies to, ka Madonas pašvaldība ļāva mums tādu iespēju šeit piedalīties un pilveidot savas iemaņas. Un tikai tādā veidā, ja mēs darbosimies, mēs sasniegsim rezultātus un būsim spējīgi aizsargāt Latviju. Kā uzsver seržants Ivars Balakāns, šāda veida mācības zemesardzei paredzētas vismaz 4 reizes gadā, dodot iespēju pilnveidot iemaņas spridzināšanas darbos. Uz doto brīdi šī laukumā mums noteikti visu dienu spridzināšana. Tātad šis objekts, ko jūs redzēt konkrēti, ir ēka, kurā mēs gatavojamies vienu sienu saspridzināt. Zemesargi ir sagatavojuši objektu līdz rītdien, kad tiks pievienot sprākstvielu. Tad būs komanda pievietot detonātoru, visi būs drošajā vietā un tad mēs spridzināsim. Līdztek uz tam spridzināšanas iemaņas mācību laikā tika apgūtas un nostiprinātas dažādos veidos un dažādos objektos. Šeit tika imitēts mīmetē lādiņā sprādziens un ietekmē uz mašīnu, kā arī izmesta granāta tika imitēta un arī ietekmē uz mašīnu. Ja lielākie caurumi ir no mīmetēja, tad redzat, principā viss ir izrauti cauri. Un granāta šeit lietus nolietāt neredz, bet principā ļoti minimāli skrāpējumi granāta F1 neiziet cauri. Pirmo reizi tā ir pie zemesargiem tas notika. Un tas vienkārši, lai parādītu, cik tā munīcija ir īstenībā bīstama. Ja? Un arī pārējiem, lai zinātu, ka ja kaut ko arī atrot, lai paši neaiztiek, ja viņi eksplodē, tad ir šausmas. Lai arī mācību laikā tiek lietota mācību munīcija un kaujas imitācijas līdzekļi, kas rada troksni, bet neapdraud cilvēku dzīvību un veselību, kā arī nenodara kaitējumu videi, jāņem vērā, ka tās notiek apdzīvotā vietā. Tādēļ līdz ar pašvaldības un valsts institūciju atbalstu svarīgi ir arī sapratne no iedzīvotāju puses. Es pilnīgi saprotu arī to, ka piemēram jaungadā, kad raķešu laiks, tad tie dzīvnieki ir tā kā nervozi un te ir tāds, var just, ka tā ir apkārtne arī daži, viņiem mēs to nevaram novērst, bet tās ir sekašām visām mācībām, jā. Bet ar viņiem tiek runāts un skaidrots, un es domāju, ka nebūs nekas negatīvs. Ar izpratni jāizturās to, pret kā mēs apmācām savus karavīrus, un savādāk jau nav iespējas to izdarīt. Ir vienkārši
mācoties, trenēties reālā pie reālām ēkām, to var tikai iemācīt šīs spējas, kas ir vajadzīgs mūsu karavīriem, lai aizsargātu šo valsti. Jāpiebilst, ka atsaucoties Madonas Novada pašvaldības lūgumam, ar spridzināšanas metodi mācību laikā tika nojaukta arī degradēta ēka Marcienas pagastā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.